Kopš Gaismas pils svinīgās lentes pārgriešanas nu jau 10 gadi pagājuši. To laikā nevien daudzas grāmatas izlasītas un augstskolu darbi uzrakstīti, bet uzņemt arī ārvalstu viesi, prezentētas jaunas grāmatas, rosināts diskusijas un arī šodien, kā kārtīgā kultūra vietā, saka Nacionālajā bibliotēkā. Šobrīd jau diezgan plašas diskusijas notiek līdz ar reģionālo bibliotēku slēgšanu par to, ka bibliotēka ir kultūra vieta. Tā nav tikai vieta, kur saņemt grāmatas, informāciju un zināšanas, tā ir vieta, kur satikt cilvēkus, kur sarunāties, kur apmainīties ar zināšanām. Vismazāko lasītāju paliek mazāk, bet tā interese par grāmatām jārada jau uzreiz, tāpēc šodien bērnu rīts. Un arī tie bērni, kuri sev pieskaita pie aktīviem lasītājiem, teica, ka pieaugušajiem taisnība, un ne visi viņu vienaudži lasa labprātīgi. Tu teiktu, ka tu esi cītīgs lasītājs? Jā, es esmu ļoti cītīgs, kad mums ielasos, tad es gribu zināt, kas tur ir vairāk noticis, tad es gribētu, tā kā, kad es pabeidzu nodeļu, es tad aizēju gulēt un domāju visu laiku, kas tur tālāk notiks, kādi piedzīvojumi, nu kur viņi ies. Kā kurš? Kā kurš draugs? Jā. Ir tādi, kas vispār nelasa, domāju, ka viņi tādi, kad klasa četā uzraksta, ko vispār bija jālasa. Vecāks stāsta, ka tas ir kārtīgs izaicinājums bērnam radīt interesi par grāmatām. Telefonu un datoru to rada pāris sekundžu laikā, saka Elzas un Sāras mamma Kristīna. Mēs varbūt arī apzināti nu, kaut kādus gadžetus un ierīces maksimāli izvairamies, tā teikt, prezentēt un rādīt, bet nu, kāja ir paslīdējusi arī mums kā vecākiem šajā virzienā. Un es redzu, cik ātri rodās interese par to pasauli un savukārt, cik maziem solīšiem mēs ejam tajā grāmatu pasaules virzienā. Tāpēc arī vecāki, kuriem bērni vēl par jaunu grāmatu lasīšanai, vismaz mēģina parādīt bibliotēku, paspēlēt spēles un pamācīties burtus. Nacionālajā bibliotēkā stāsta, ka vismaz par šādiem pasākumiem intereses saglabājas un bērni ar vecākiem atgriežas. Dāvids Frenefelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.